Re, viss ēters ir te! Kopš kara sākuma Ukrainā jau gandrīz 12 000 bēgļu Latvijā izsniegti uzturēšanās dokumenti ar tiesībām uz nodarbinātību, tā liecina iekšlietu ministrijas apkopotā informācija, un bēgot no kara šausmām Ukraina pametuši kopumā vairāk jau nekā 4 miljoni bēgļu, Latvijā līdz šim nonākusi tikai neliela daļa. Gan par to, kā tiek koordinēts atbalsts bēgļiem un cik liels ir Latvijas iespējas uzņemt vairāk patvērumu meklētāju, kā arī par mūsu valsts iekšējās drošības stiprināšanu, šorīt intervija ar iekšlietu ministru Mariju Golubevu. Labrīt. Labrīt. Ar situāciju Ukrainā mēs arī vēlētos sākt, vai arī jums līdzīgi, kā daudziem rietumvalstu politiķiem, uzzinot pēdējo dienu atklāsmes par norisēm Bučā, tas ir līdz vēl kaut ko pārvērtēt attiecībā uz Krievijas īstenoto kara darbību. Ilūzija par Krievijas īstenoto darbību Ukrainā, man liekas, mums nevienam Latvijā vai Eiropā jau nav kopš 24. Februāra, bet tas, par ko liecina gan šis liecības no Bučas un citām atbrīvotām vietām, tikko atbrīvotām no Krievijas karaspēka, gan arī tas, ko publicēja pats Krievijas valdības ziņu portāls RIA Novosti, raksts, ko mums darīt ar Ukrainu vai ko Krievija darīt ar Ukrainu, liecina tiešām, kā pēc definīcijas, kā arī saka daži eksperti, tas tiešām ir genocīds. Jo, kad tiek rakstīts par to, ka iedzīvotāji ir pārāk nacistiski, līdz ar to nāksies viņus sodīt ar karu un visāda veida tur, tā teikt, pazemojumiem, lai viņi varētu saprast, ka viņiem nebija taisnība un ka vārds Ukraina vairs nebūs, ka būs jāsauc to valsti pēc tam kaut kā citādi. Tas izklausās pēc tādas genocīda ideoloģijas un tas, ko mēs redzam uz ielām, diemžēl Bučā un citās pilsētas, jā, tas ir genocīds. Jā, un tā ir, jāteic, Krievijas valsts ziņu aģentūra, kurā teorētiski būtu tāds bezkaislīgas ziņas jāpublicē, bet šis viedokļi raksts baiss vai šausminoši būtu mazākais, ko par to varētu teikt. Bet runājot par informatīvo telpu un tās arī monitorēšanu, cik šobrīd vispār Latvijā pie mums, cik lielā mērā ir iespējams izkontrolēt to, kas notiek informatīvā telpā, kādas ir tās tendences, ko novēro, piemēram, tiesībā sargājošās iestādes? Es teiktu, ir divas tendences, kas liek padomāt par to, ka nav, diemžēl, ideāla situācija mūsu informatīvajā telpā. Viena tendence ir, ka joprojām ir cilvēki, kas atļaujas attaisnot un slavēt Krievijas karu Ukrainu. Viņi nav daudz, bet viņi ir. Un policija, protams, seko šādiem gadījumiem un ir jau vairākas administratīvas lietas. Ir arī par uzbrukumiem, piemēram, mašinām ar Ukraiņu numuriem ir arī krimināla lietas. Un, kā mēs zinām, arī krimināla likumā ir pants par kara un noziegumu pret cilvēku sataisnošanu, līdz ar to tas nepaliks nesodīts. Savukārt otrā tendence, kas ir nemazāk satraucoša, ir, ka reizem dezinformācija tiek izmantota gan apzināti, gan iespējams neapzināti. Un mēs reizēm dzirdam kaut kādas baumas par to, ka, piemēram, ka Latvijā esot ļoti daudz Krievijas nekontrolēti kaut kādi Krievijas pilsoņi iebraukuši katru dienu, kas nav taisnība, jo Latvija iebrauc un izbrauc mēnesi aptuveni tikpat daudz, un tie skaitļi nav ne tuvu tam, par ko tika baumots. Attiecīgi šāda veida dezinformācija arī ļoti kaitē. Kāda tad ir skaitļi? 6 000 mēnesī, nevis tā, ka tur tika teikts 2 000 dienā. Ja? Tā ir milzīga atšķirība. Un es domāju, ka tas ir arī tāds veids, ka pateikt, ka Latvijas valsts ir vāja, Latvijas valsts nekontrolē savas robežas. Krievijas robežā principā mums vispār nav bijuši gadījumi, ka kāds šķerso nepamanīts vai šķerso nelikumīgi šogad. Vienmēr tikai caur kontrolas tātad robežsardzes punktiem un viss tiek reģistrēts un viss notiek saskaņā ar likumu. Un šī agresijas gadījuma šobrīd parādās ik pa laikam, kā valsts policijas priekšnieks arī pirms pāris nedēļām mums intervijā sacīja, ka vairāk nekā 1000 signāli jau tad bija saņemti par agresiju saistībā ar Krievijas sākto karu. Vai šajā kontekstā, ņemot vairāk, ka 9. maijs mums tuvojas vēl nebijušā arī kara Eiropā kontekstā, ir pastiprināta arī iekšlietu ministrijas uzmanība šim gaidāmajam datumam un kāda sadarbība ar drošības dienestiem, kādas indikācijas, ko varbūt arī sniedz valsts drošības dienestiem. Protams, ka gan policija, gan drošības dienestī gatavojas nodrošināt kārtību un lai nenotiek nekādas provokācijas un kara slavināšanas pasākumi. Arī esmu piedāvājusi koalīcijai un es ceru, ka koalīcijas deputāti ir uzklausījis un arī Saeimā iesniegšu šādus grozījumus.
šogad nosaukt 9. maiju par Ukrainas upuru, Krievijas agresijas upuru Ukraina piemiņas dienu, līdz ar to šogad kā seru dienā, lai nenotiktu publiski pasākumi 9. maijā. Jo tas, manuprāt, būtu ļoti pareizs gājiens tieši tagad, ņemot vērā to, ko mēs tikko arī redzējām Bučā un citās pilsētas, nu mums ir tomēr arī tiem cilvēkiem, kas grib arī šogad 9. maijā svinēt Krievijas karaspēka varenību, nu tomēr likt nedaudz aizdomāties. Jā, nē, mēs jau varam ar likumu, protams, daudz ko nosaukt. Protams, ir cilvēki, kas ir likumu ciena, respektē un tam arī seko, bet es pieļauju, ka visticamāk būs kaut kāda daļa cilvēku, kas, kam par likumu būs vienalga, kas ļoti iespējams vienalga dosies ar lielu pompu, varbūt pat iespējams, uz šo pieminekli 9. maijā, kad būs tiesību sargājušo iestāžu rīcība. Kā jūs modelējat 9. maiju? Teiksim tā, tiesību sargājušajām iestādēm ir plans, ka nodrošināt, ka nekāda svinēšana ar pompu tur nenotiek. Es laikam tagad negribētu detalizēt stāstīt, bet tāds plāns noteikti ir. No otras puses, ja tiesības sargājušās iestādes, piemēram, rīkotos asi vai izšķirīgi, ļoti iespējams, ka tas būtu atkal tāds pateicīgs materiāls, ko izpildīt informatīvajā vidē par to, kā Latvijā kārtējo reizi tiek pārkāptas cilvēktiesības pēdiņās un visi šie naratīvi, kas par Latviju arī regulāri tiek izplatīti. Jā, policija ļoti labi to apzinās, un es arī ļoti labi to apzinos, un mēs meklēsim veidu, kā maksimāli neprovocējot, bet arī nepieļaujot provokācijas, nodrošināt, ka likumi tiek ievēroti un ka šajā dienā nekāda Krievijas armijas slavenošu pasākumu virkne netiek realizēta. Bet no indikācijas par kādām iespējamām provokācijām šobrīd ir? Es tagad droši vien negribētu parāk detalizēt iet, bet noteikti mēs gatavojamies un noteikti mēs esam droši, ka policija pievērš ļoti lielu uzmanību šim jautājumam. Viens liels nozīmīgs tematiskais segments, ko vēlamies ar jums runāt, Ukrainas bēgļi Latvijā. Līdz šim, kā zināms, uzturēšanās dokumentus ar tiesībām uz nodarbinātību bija saņēmuši nepilni 12 tūkstoši. Tas gan asīm redzot nenozīmē kopējo reģistrēto bēgļu skaitu, jo uz bērniem, protams, neatiec šie nodarbinātības atļaujas arī. Vai ir precīzi vispār mums informācija uzskaite par Ukrainas bēgļu skaitu Latvijā un tāds reģistrs, par kura vajadzību jūs, es saprotu, bijāt izteikusies, kas kuram piešķirts, kādi atvieglojumi, pabalsti, atbalsts un tā tālāk? Fizisko personu reģistrā ir izveidoti unikāli numuri visiem Ukrainas iedzīvotājiem, kas ir versušies pēc palīdzības Latvijā. Respektīvi, tas, jebkurš Ukrainas civila iedzīvotājs, kurš ir vērsies pēc palīdzības, piemēram, izmitināšanas sociālajiem pakalpojumiem, viņam tiek attiecīgi piešķirts unikālais numurs, un turpmāk mēs varēsim precizāk redzēt, kādus pakalpojumus katrs saņem. Pašlaik izskatās tā, ka pašvaldību civilās aizsardzības komisijas ap 7,5–8 tūkstošiem ir versušies pēc izmitināšanas, un vēl ap 10 tūkstošiem ir versušies pēc citiem pakalpojumiem. Tātad, acim redzot, vismaz ar nelielām kļūdām, ap 18 tūkstošiem mums jau ir. Es domāju, ka īstenībā ir vairāk, jo, kā mēs zinām, līdz 3 mēnešiem ar biometrisko pasi var arī nepieteikties uz dokumentiem, uz jauniem dokumentiem, vīzu vai termiņu uzturēšanas atļauju. Bet mums nav pamata, es domāju, domāt, ka vairākums nav pieteikušies. Protams, ka absolūtais vairākums, es domāju, ir jau pieteikušies vienā vai otrā veidā. Vai tie bija cilvēki, kas attiecīgi brauca tālāk. Piemēram, kad Igauņi saka, ka viņiem tur 33 tūkstoši, viņi rēķināja arī tos, kas vienkārši iebrauc tranzītā un brauc. Bet tie 18 tūkstoši, ko jūs minējāt, tie varētu tad būt tie, kas paliek šeit uz vietas? Es domāju, ka noteikti. Jā. Jā, nesen jūs arī tikāties ar pašvaldību pārstāvjiem, tika runāts par to, ka šobrīd uz Rīgu ir vislielākā slodze, to mums arī Rīgas mērs atzina, ka kapacitāte jau teju pie griestus ir sasniegusi, un aicināja citas pašvaldības arī būt atsaucīgas un uzņemt bēgļus. Un tad tika runāts par šo ideju, ka varētu tā proporcionāli pēc iedzīvotāju skaita arī bēgļus izmitināt pa pašvaldībām. Jā, šie grozījumi šodien būs ministru kabinetā. Tātad mēs piedevējam Ukrainas civila iedzīvotāju atbalsta likumā. Turpmāk Ukrainas civila iedzīvotājs, kas vēlas uz laiku šo pagaidu aizsardzību saņemt Latvijā, virzīt uz tām pašvaldībām, kur ir
izmitināšanas iespējas un vairāk vai mazāk proporcionāli arī iedzīvotāju skaitam. Pašvaldības pašas piekrīt? Vai arī paši, teiksim, šie patvēru meklētāji, vai viņiem tas arī viedokļi, viņu viedokļu jautājums tas ir, vai tā ir tāda jau tīri sadale no augšas? Ja? Nu, teiksim tā, protams, ka neviens nevar likt Ukrainas civili iedzīvotājiem braukt uz Ludzu vai uz Aizputi, bet no otras puses, Ja Ukrainas civili iedzīvotājs vēlas izmantot apmaksātas izmitināšanas iespējas, tad šīs izmitināšanas iespējas mēs piedāvājam tur, kur mums ir tāda iespēja. Kāda jums šobrīd šajā jautājumā ir sadarbība ar Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministriju? Sadarbība ir laba. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija arī ir lūgusi pašvaldības apzināt iespējamas ēkas, kuras varētu ātri, nu, piemēram, izremontētas, bet neizmantojamās pašlaik skolas, ēkas, kuras varētu pielāgot, lai varētu nodrošināt pēc pirmajiem trīs mēnešiem arī Ukrainas civili iedzīvotāju izmitināšanu, tie, kas nav vēl paši atraduši darbu vai vietu, kur dzīvot. Bet par to mums būs vēl jāvienojas koalīcijā. Mēs tagad intensīvi strādāsim pie tā, lai visus risinājumus tomēr politiski arī sākumā izrunāt un lai mums nebūtu domstarpības, jo, protams, tas ir saistīts arī ar lieliem izdevumiem. Līdz ar to mums jābūt vienotam redzējumam, kā tālāk uzņemt tos, kas turpina tagad pie mums vērsties. Par to, kā tālāk uzņemt, ir kaut kāds, nu, nezinu, griestu skaitlis, cik Latvija var atļauties uzņemt, cik mēs varam sniegt palīdzību, vai tas tomēr ir diezgan stiepjams jēdziens. Sākotnēji es atceros, kara sākumā jūs runājat par 10 000, ko mēs gatavojamies saņemt šeit. Nu, redzam, ka, diemžēl, situācija ir gājusi ne tajā labajā virzienā, un jau pašlaik ir vismaz divreiz vairāk. Tā ir, bet, nu, protams, salīdzinot ar daudzām citām Eiropas valstīm, mums ir diezgan maz. Es domāju, mums arī agrāk vai vēlāk būs jāskatās proporcionāli iedzīvotāju skaitam. Arī Eiropā, bet, diemžēl, es īsti neredzu, kā mēs varētu tagad piedāvāt citu risinājumu, piemēram, nu, teikt, mēs vairs neuzņemsim. Es domāju, ka ir pilnīgi skaidrs, ka kamēr Ukraina notiek šis nežalīgs karš, un mēs atbalstam Ukrainu, mēs, protams, uzņemsim, bet, kā mēs redzam arī no Polijas, no citām valstīm, kur ir daudz vairāk bēgļu, nu, nevienmēr tie apstākļi, būs tādi, nu, Latvijā tā. Galgalā salīdzinoši ļoti Jā. Neliels bēgļu skaits, ja ar to Jā. Pašu Moldovu kaut vai mēs salīdzinām. Sarunas noslēgumā, bet pavisam īsi lūdzu austrumu robežu stiprināšanas darbi, kas pat labāk kādā stadijā tas ir? Jā, pat labāk ir noslēgts jauns līgums ar to pašu uzņēmumu, kas piedāvāja jau janvarī savus pakalpojumus, bet atteicās dēļ tā, ka kara dēļ cenas ļoti pieauga. Par cik vairāk tas izmaksās? Ap 15 miljoniem. Un tagad jau ir jauns līgums un darbs notiek, pagaidām vēl nenotiek būvniecība, notiek atmežošana. Paralēli uzņēmums cenšas iepirkt visu nepieciešamo, lai varētu vasarā straujā tempā jau izlikt žogu un attiecīgi pārējus darbus veikt. Bet paralēli tas, ko jūs radat tagad ekrānā, ir tas dzelenstieples žogs. Mēs tagad būvējam vēl 22 km tādu dzelenstieples žogu. Tā kā termiņos nekādas pārbīdes nav, tikai būvniecības izmaksas, atsim redzot tās, kas tiek ietekmētas. Nu, iespējams, par vienu mēnesi būs pārbīdes saskaņā ar līgumu, bet uzņēmums saka, ka viņi centīsies tomēr iekļauties un ar prioritāriem posmiem tomēr līdz gada beigām tikt galā.